Sveiciens futbola līdzjūtējiem! Tukums uzņem Virslīgas 20. Kārtas noslēdošo spēli. FK Tukums 2000 Telms pret futbola klubu Meta. Un tagad citādāk. Savu rēķi saspēlējis. Rēķis pats uzsit arī! Skaists, spēcīgs sitiens! Bet garām vārtiem Kristofers Rēķis parādījis arī savas prasmes. Izšķir epizodes, nospēlē, bet tagad skriešanas sacensības, kurā Jānim Bekam bija jāskien. Šeit spiediens ir, šeit presings. Nav tik vienkārši, iziet no tā ārā metā un arī seko kļūda. Slieda bumbu savāc Armanis, sitien pozīciju un ir vārti Armanim! Kaspars Armanis, Tukuma komandas kapteņš, izmanto Tukums presingu, dabū bumbu Armanis un triec to vārtu apakšējā stūrī. Emocijas tribīnēs un Tukums izmanto savus krumpjus, izmanto arī aktīvu cīņu, līdz pat kritienam šī cīņa norit. Metai cenšoties pa labo flangu uzbrukt, piespēlē uz priekšu Buzarevskis, ir spēcīgi un arī ļoti neprecīzi. Uldiķis piespēlē uz priekšu precīzi Melnim, Bruno Melnis pats uzsit no distances, Melnis atvaira Vilkovs. Labs arī sitiens no attēluma Bruno, to viņš arī tagad nodemonstrēja. 44. Numurs Rūgam Nakamūram un 20. Ibrahimam Sovam. Uzbrukuma līnija vairāk pa flangiem. Oskars Rubenis 71. Pa kreisi. Un tagad iespēle Gomi. Gomi apstis beku sitiens un pārliktis glābi. Viesus no otrā vārtu zaudējuma. Bumbu nedabū. Sanāca gan Spartaku, gan Metu sarūktināt. Markusam Kruglāžam šo zaudu, bet tagad Puzarevskis iet sodlogos ir tuvajā stūrī. Trampu to stabu, kas tur vārtu tīkliņu. Ārķams Rudovs Zeņģis kreisajā malā. Melnis pātrinās uzsit stūri apakšējā. Bija, bet kontrolēja visu. Sergejs Vilkovs lēcienā nosedza tuvo stūri. Un, ja būtu gājis bumba vārtu mērķī, Leonards Čevers. Bumba sodlaukumā sitiens arī seko. Nesnāk tik spēcīgi Ozolam šoreiz. Bet vārtu mērķi, bumba lidoja pārtarbumu, tagad Sols Rūbenis izklupies pret viņu, kritiens sodlaukumā, un kā šeit nebūs 11 metru sodistiens. Tur daudz augumā raž no spēlētājām komandām, piespēlus tuvo stābu bīstami. Melnis devās uz tuvo, tagad atkal Vapni, vienā pieskarienā centrē uz tālo, Fedorovičs vārtu priekšā trāpa viņš pa korpusu Kruglaužam. Atkal Vapni, protams, pie bumbas. Centrējums sodlaukumā sities ar galvu, bet palicās vārdu priekšā un Sols to sit augstu gaisā. Vientiesa metiens Uldriķiem, tur Sols pret viņu ciešie, kam bumba atlēks Uldriķis. Tālāk Vapnē, saspēle, Basī sities, rikošēts, bumba vārdu priekšā un izsit to tukumnieki projām. Atkal kritiskajā situācijā Štāls. Gaisa divcīņā, vientiesis pret Sovu. Prasa spēlē ar roku, bet vajag turpināt. Un tagad Rūbenis, pirmais pie bumbas. Rūbenis izgājienā bēgs. Un Kruglauž bloķēts sitiens. Vēl viens sitiens. Tur jau bēgs bija atgriezies atpakaļ. Bet te fiksēts noteikuma pārkāpums. Tas, protams, spēlē par labu. 1999. Gadā dzimušais futbolists. Tagad Sols, gatavo sitienu Sols, pāri vārtiem Ibrahīmas Sols. 4 minūtes ir nospēlēts, bet spēļā vēl kādu minūti ļaus pavadīt laukumā komandām Golubevs. Nakamūra gribēja apspēlēt, neizdevās. Spēlē uz priekšu metieši, Stūglis atņem bombu, Kaušos vēlreiz Stūglis spēlē vārtu priekšu Švāns un skaisti noslēdz Švāns šo maču ar rezultīvu sitienu. Tukums uzvar metu 2-0 un vietējais puisis Kristaps Edvards Švāns ir varonis šodien tāpat kā Kaspars Armanis. Divi Tukuma futbola audzēkņi parāda. Noslēgusies Virslīgas 20. Kārtā ar 2-0 Tukuma uzvaru. Tukums līdz ar to nostiprinās 7. vietā 17 punkti. Kristapa Dišvara vadītajai komandai tagad.